kuras tik slaģi, kur augšā tik labi iet. Nāc, Milda, man kabatā, kur laša vairs nav tik un tā. Avies latiņam, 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 la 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 la. Avies latiņam, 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 la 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 la. Ziniet, ja jūs redzat Agnes ir rozā kleitā un šitādās špiļkās, un mani smokingā, tad tam ir ļoti nopietns iemesls. Mēs esam jūs saaicinājuši šurp, lai mēs, nu, es tagad pat sabijos tā vārda, pieminētu kādu mums visiem ļoti dārgu draugu. Jūs jau dzirdējāt dziesmu tikko, stāsts būs par latiņu. Mēs esam sanākuši par godu tam, ka Tex-Mex restorānā šeit, Tekielas kvartālā, tiek atklāta pirmā piemiņas plāksne par godu latam. Jā, te vajag aplausiem noraut jumtu tagad šitam kvartālam. Patiesībā, redz, Agnes pareizi saka pirmā piemiņas plāksne. Es pieļauju, ka gan jau kaut kur kāds atklās vēl kādu. Faktiski jau vajadzētu būt tā, ka pie katras mājas Latvijā. Ziniet, ir daudz mums ēku, kur stāv rakstīt šajā namā, no tāda līdz tādam gadam dzīvoja tāds un tāds cilvēks un darīja tāds un tādas svarīgas lietas. Nu, par Latviju, man liekas, mēs varētu tiešām pie katra dzīvokļa durvīm šādu plāksni pielikt. Es atceros sen senos laikos, kad Padomju Savienība gāja uz beigām. Es vienā mazpilsētā ārā braucot pie pilsētas robežas pamanīju pieminekli rublim. Vietējie entuziasti bija salikuši čuguna kanalizācijas vākus vienu uz otra, nu tādā pamatīgā augstumā, 3 vai 4 metri tur sanāca, un klāt bija plāksnīti piemineklis rublim. Nezinu, neatceros, kur tas bija, bet ļoti ceru, ka tas tur vēl stāv. 1991. gada 13. martā ir pieņemts lēmums, to ir pieņēmusi Latvijas Republikas augstākā padome, un tas lēmums saucas tā, par Latvijas Republikas naudas zīmju izgatavošanu. Ministra padomē un Latvijas bankai tajā brīdī tiek dots uzdevums radīt jauno papīru naudas zīmi un monētu izgatavošanas programmu un nodrošināt tās finansēšanu. Nu, ar visām no tā izvietošajām sekām, tātad piesaistot gan dizainerus, gan visu to tehnisko štelli, kas ir vajadzīgi, lai nodrošinātu mūsu valsti ar mūsu pašu valūtu. Tieši tā, un ļoti liels prieks, ka mums ir bijusi ļoti arī skaista nauda, jo papīras naudas zīmes rotā latviskās vides un garīgās kultūras simboli, respektīvi 5 latu nominālu simbolizēja ozols, 10 latus Daugava, 20 latus latviešu sēta, burukuģis rotāja 15 latu banknoti un Krišņāņa barona portrets 100 latu banknoti. Savukārt, 500 latu banknoti, tautā zināmā Latviju jaunava Milda. Milda, tā mēs viņu arī saucam, lai gan viņas kristītais vārds ir bijis marliet cits, kā vēsture mums stāsta. Jo arī Milda ir bijusi vēsturiski uz pirmajiem pieclatniekiem, jau kas bija sudraba monētas, un pēc tam viņa kalpoja jau kā drošības simbols, tie tā varētu teikt, ūdenzīmē. Nu, un tagad viņa redz tā lēnām izplešās par visu Eiropu, mūsu Eiropu. Viena eiro monētā. Muzikantiem vērtīgāk bija tomēr uzstāties par Latviju nekā eiro. Bet man nekas, ja dziet par muļķi sirdi, tad ir vienalga. Kādā nav vēl mums salūzīt. Neva pirmo reize, neva pēdējo, sirds par tevi izrādā stiprāka. Un deva tētājiem papļauties. Neko sliktu nesaka, no vienīgais varbūt tā sliktā ziņa par viņu bija tā, ka viņš pārāk uzticīgs tomēr mums nebija. Viņš tā atnāca diezgan grūti un lēnām, bet aizgāja ļoti ātri. Tā bija varbūt tā sliktā ziņa. Nu un es beidzot, es domāju, ka, protams, ka daudz mēs skumstam pēc lēnām. Un tie, kas ļoti skumst, es gribētu tādu mazu mierinājumu teikt,
kristīgajā ticībā ir tāds vēsturisks fakts, kā lieldienas augšāmcelšanās, nu pat kas zin, varbūt kādreiz ienāks arī vēl pēc tāda laika, lata augšāmcelšanās, un tad mēs atkal piecāsimies, tā kā to plāksies, jā, lai ceļās un lai atgādīja par mums. Smeļi rabais, piesēvi, tirna pēva, tirna pēva, es rabais, es tevi nē. Labi, labais, tirna pēva, tirna pēva, smeļi rabais, piesēvi, tirna pēva, tirna pēva, es rabais, es tevi nē. Labi, labais, aizgājā pa kaut saulītēs, tirna pēva, projām nekārējā. Jā, šis ir tāds duāls brīdis, un šeit jau Junčkungs arī minēja par to, ka Lats neesot bijis uzticīgs. Bet es varu pateikt, ka Lats bija ļoti uzticīgs. Varbūt uzticīgi nebija tie saimnieki, kas pārvaldīja, kas vadīja Latu un rūpējās par to. Un tieši tādēļ mēs esam Latu zaudējuši. Bet es arī negribu šajā brīdī ar tādu nostalģisku skatu vērsties pret Latu. Es gribu tikai pateikt to, ka Lats ir katra latviešu sirdī. Arī šodien, un es domāju, tas ir ierakstīts uz daudziem gadiem. Ja mēs atceramies vēsturē, tad pirmajā brīvvalstī Lats bija labklājības, kultūras simbols, kas parādīja, ka Latvija un Latvijas tauta var ļoti daudz ko sasniegt. Un arī atgriežoties 93. Gadā pie Lata, kāds latvietis emocionāli pārdzīvoja to. Un šodien jau vairāk es varu pateikt, ka vecākās paudzes cilvēki par Lata aiziešanu ir ļoti, ļoti noraizējušies. Un tieši tādēļ arī vecākās paudzes cilvēkiem ir saglabājušies Latvijas brīvvalsts Lata. Un es tomēr negribētu piekrist, ka Latvijas brīvvalsts pietvarties ar mildu ir tas pats salīdzinājums, kas šodien ir uz eiro. Nē, milda ir milda Latvijas piecnostnieks sudrabā kalts. Un tas ir tiešām apliecinājums mūsu neatlaidībai, mūsu uzticībai valstī un valsts patriotismam. Un šodien pat tiešām ir tā lieta jāiesvēta un jāsaglabā atmiņā. Un man ir prieks, ka es esmu uzveicināts šī svinīgajā pasākumā, lai varētu atklāt Lata piemiņas plāksni. Tiešām, manuprāt, Lats bija skaista un vērtīga naudas zīme. Un simboliski ir tas, ka pirmo šo piemiņas plāksni atklāja uzņēmums, kas arī Latvijā ir, ja tā varētu teikt, stabilitātes un kvalitātes simbols. Tie ir Klondaika restorāni, kas nereiz viena bija arī atzīta par labākajiem Latvijā. Un Guntars, kas te sēž un šobrīd mani neklausās, bet šobrīd viņš dzird, ka es viņam saku arī paldies par to, ka ir tādi labi restorāni Latvijā un ka viņi vēl nav pārdot projām. Arī paņēmu tādu, kā bērēs parasti, es esmu bijis vienā teatrī, citā valstī, kuras es arī esmu universitātes pasniedzējis, un tur vien atnācu uz teātru, un tur saka tā, mums šodien ir bērēs, mēs glabājam, reku jums glāzīt, iedzeriet par nelaiķu veselību. Un nezinu, vai ir īstais brīdis jau dzirdēt par nelaiķu veselību, bet es esmu sagatavojies, ka tajā brīdī, kad mēs nelaiķim atklāsim godu plāksni, ka varēšu iedzert. Aplausiem un ovācijām skanot, viens, divi, raujam! Un urā, urā, urā! Latvijas šo ir pieviņš plāksnē, lai dzīvo Latviju. Ja?